Pastnieki, autoveikalu pārdevēji un feldšeri visbiežāk ir tie, kuri ziņo par vientuļiem vecāka gadagājuma cilvēkiem, kam būtu nepieciešama aprūpe. Ik pa laikam ir gadījumi, kad seniori paši nav gatavi pieņemt palīdzību, un vēlāk sabiedrisko darbu veicēji viņus mājās atrod jau aizgājušus mūžībā. Tomēr Latvijā nav likuma, kas paredzētu veikt vientuļu personu uzskaiti un regulāru viņu uzraudzīšanu. Situācija apgrūtina arī sociālo darbinieku trūkums un atsevišķos gadījumos arī pieredzes trūkums. Turpina Ausma Sprukte-Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Katra ilgāka gaidīšana pie klientu namdurvīm pasniedzēja Regīnai rada satraukumu. Četru darba gadu pieredzē pastā Rēzeknes novada Silmalas pagastā viņa jau divas reizes vienturus cilvēkus atradusi mirušus. Aizgo pensiju moksot, durvis vaļā, pīklavē nātaisa neviens, pataisu durvis cilvēks uz grēdas guļ izastīpīs. Dagoja, jā, solcā, izsaucu visus polis, izšūgad bija trībraucu, mūzika skan, durvis vaļā, klavē neviens nārbild. Vienkārši uz divāna guļ, jā, augsts. Vairums klientu, kur pasniedze dodas uz mājām, ir vecāka gadagājuma, un Regīna viņiem palīdz arī ārpus sava darba pienākumiem. Es tikai ar nūjeņi pa mojam staigoju. Jeicuvāks visot atbrauc uz sātu. Maizēti atvat no veikala, nu jau tā daudz mēs neapgrūtinojam. Labklājības ministrijā skaidro, ka Latvijā nav statistikas datu par vecākiem vientuļiem cilvēkiem. Centrālajā statistikas pārvaldē pieejama vien tāda informācija, ka valstī ir vairāk nekā 141,601 personas mājsaimniecību un 417,180 personas pensijas vecumā. Latvijas pašvaldību savienība situāciju par vietvaru atbildību vientuļo cilvēku uzraudzībā nekomentē, bet Rēzeknes novada sociālajā dienestā bija gatavi vien rakstiski skaidrot, kā atsevišķu statistiku neapkopo, jo likums to nemaz neprasa. Par to datu nav, uzskaite netiek veikta. Saziņā riska grupu klientiem vai viņu mājokļu apsekošana notiek periodiski, arī ārkārtas situācijās, piemēram, ja ir liels karstums, tuvojas vētra. Gadījumos, ja ir konstatēta klienta nāve un nav radinieku, kuri varētu uzņemties rūpes par apbedīšanu, šo jautājumu risina sociālā dienesta darbinieki. Normatīvos nav nekādu strikti noteikta kārtība, regularitāte, kura institūcija kādā apjomā būtu jāapseko. Jāņem vairāk, protams, viens ir tā dienesta atbildība un tā tie uzdevumi un otrs arī tās personas, ko tā pati persona vēlās, tā ir tāda brīvprātīga izvēle. Ja persona atteikusies no palīdzības, bet sociālajiem darbiniekam liekas, ka tā tomēr būtu vajadzīga, situāciju vērtē atkārtoti ne retākā reizi gadā, taču visbiežāk šo normu ievērot ir grūti, jo pašlaik sociālajos dienestos 30% gadījumu nav nodrošināta pat minimālā prasība par speciālistu skaitu uz 1000 iedzīvotājiem. Lai nodrošinātu šo sociālo funkcionēšanu, ir tiešām pašvaldībai jāaptver, jāapzina un savā tajā ietverā jāsaprot, kura tad vislabāk varbūt būtu tā institūcija, kas varbūt zināmā regularitāte apsakot šos iedzīvotājus. Speciālistu prāt nepieciešamas izmaiņas sociālo pakalpojumu palīdzības likumā, nosakot stingrākas prasības vientuļu senioru uzskaitēju un regulārai uzraudzībai. Tāpat arī sabiedrība aicināta būt atbildīga un informēt tuvāko sociālo dienestu par aizdomām, ja kādam ir nepieciešama palīdzība. Ausma Sprukte-Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.